Kāds Latvijas interneta vidē ievieto paziņojumus un attēlus, kuros apšauj gan bērnus, gan pieaugušos, tostarp slavenības. LNT ziņu dienas rīcībā ir informācija, ka šī persona jau esot nonākusi policijas redzes lokā. Ņemot vērā bēdīgo Somijas pieredzi, kad divi slepkavas pirms asiņas darbu veikšanas internetā publiskoja savus nodomus, kolēģi Dana Albrekta un tālu skaidroja, vai šis cilvēks rada reālus draudus Latvijas sabiedrībai. Zīmējums pie zīmējuma un visos izpaužas vardarbība. Vīrs ar pīpzobos bruņojies ar automātu, galina visus pēc kārtas. Bāriņas internāta skolā, sabiedriskā transporta pasažieris, dažāda nācija pārstāvis. Viņš nesauc arī dažas populāras mūziķus un citus sabiedrībā cienījamus māksliniekus. Visbeidzot, vīrs ar ierocis pazūda kādu lielveikala durvīs. Šī blogotāja personība tagad noskaidro policiju, jo pastāv varbūtība, ka tas nav neizdevies joks, bet reāls apdraudējums. Šajos te zīmēm tad ir tiek atainota diezgan nopietna šita vardarbība, un līdz ar to mēs to nevaram atstāt bez ievērības. Pārbaudi sākus ne tikai kibernozieguma apkarošanas nodaļa, bet arī drošības policija. Es kā viņu izķēmojas ar mani. Nu, tas ir viņš sociopāts, es atvainoju. Tas ir... Kas ienīkam nepatīk sabiedrību, nu viņam noteikti ir kaut kāds. Latvijas psihiatra asociācijas prezidents aplūkojot blogotāja izpausmes internetā, nedomā, ka viņš varētu būt sabiedrībai bīstams, tomēr 100% droši viņš nav. Taču pārliecināts Elmārs Tērauts ir par ko citu. Šāda agresijas un naida izrādīšana viennozīmīgi norāda, cilvēkam ir problēmas un nopietnas. Ieroči kā tāda zīmēšana bildēs vēl nenozīmē, ka šis cilvēks ir gatavs to arī realizēt un ka tas viņam arī ir šis te ierocis. Es domāju, ka ir pietiekam daudz mājaslapas, kur vēl krietni spilgtāki varbūt ir zīmējami un vardarbīgākas ainas ir redzamas. Mani pacienti, ka zīmē ne to vien vēl. Ja, un tas nenozīmē, ka viņi ir vardarbīgi. Ja. Un man liekas, apmeklējot modernās mākslas galerijas pasaulē, tur var redzēt ne to vien vēl izstādīt arī publiskai apskatei. Ja? Tas nenozīmē, ka šie cilvēki ir sākuši rīkoties. Neoficiāli LNT ziņām zināms, ka konkrētais blogotājs ne pirmo reizi nonācis policijas redzes lokā par šāda veida darbībām internetu vidē. Policijā norāda, ka sodīt šādas personas ir tikpat kā neiespējami. Šeit ir jāpierāda viņa nodoms, ka viņam reāli šis te nodoms ir bijis reāli dzīvē veikt šādas darbības, ko viņš ir attēlojis internetā. Naida izpausmes globālajā tīmeklī Latvijas likuma vāji ierobežo, ja netiek nemaz, tāpēc vardarbīgu mājaslapu sastapt nemazums. Dana Abrekta un tālu Andrs Jasinskis LNT.